Dāmas un kungi, es esmu Kārs Kajaks un es strādāju Igaunijas tehniskajā inspekcijā, industriālās drošības nodaļā un esmu atbildīgs par valsts līmenī par būvniecības nozari. Šī tēma ir varbūt plašāk nekā tas, par ko es esmu atbildīgs, bet Igaunijā ir šāda nacionāla būvniecības politika, un tas ir tas īstais laiks. Un šajā laikā es gribētu pastāstīt par to, kā tā ir attīstījusies. Vispirms, es gribētu sākt ar pagātni. Mums ir liels padomju savienības mantojums, daudz ēku, kas ir uzbūvētas padomju laikā. Un šobrīd man šķiet, ka šo ēku dzīves cikls jau ir nobeidzies. Un fiziski šīs ēkas rada problēmas. Mēs redzam, ka kaut kas krīt, elektrības sistēmas nedarbojās, ventilācija nedarbojās, iekšējais klimats ir slikts un rodas spēlējums. Un šķiet, ka tas arī rada vislielākās problēmas. Un ja es domāju par jaunajiem īpašniekiem, tie arī ir kādreiz sagrāvuši noteiktas, ir nojaukuši noteiktas sienas, lai apvienotu dzīvokļus, un tā ir arī viena problēma. Kā mēs sastrādājamies? Tas ir visgrūtākais. Tāpēc, ka mēs sastopamies ar dažādām organizatoriskām problēmām. Pirmā problēma ir tā, ka visa dokumentācija, ļoti liela dokumentācijas daļa trūkst. Jā, ir kaut kādas schēmas arhīvā, bet tad tas ir daudzreiz bez skaidrojuma. Daudz informācijas ir pazudis, nav informācijas par renovāciju un kārtējiem remontdarbiem. Un mums arī nav zināšanu, jo vecā paudze, vecie inženieri, viņi jau ir devušies pensijā vai, diemžēl, jau nav mūsu vidū. Viņi strādāja ļoti labi, ļoti efektīvi. Un šīs mājas ir nodzīvojušas ilgu laiku. Jaunā paudze, viņi piedāvā dažādas risinājumus, bet šos risinājumus ir diezgan grūti īstenot. Var, protams, nojaukt šīs mājas, bet tas nav viegli. Var veikt lielus rekonstrukcijas darbus, bet tas ir sarežģīti iedzīvotājiem, jo iedzīvotāji, kas dzīvo šajos namos, tie ir vidēji ienākumi cilvēki ar vidējiem ienākumiem. Parasti cilvēki bieži vien vecāku gadu gājuma. Un šeit nepalīdzēs būvuzraudzība. Mēs nevaram šo mērķi pat īstenot, vienkārši uzliekot sodus vai administratīvas sankcijas. Vienīgā iespēja ir skaidrot, informēt īpašniekus un radīt motivācijas sistēmu viņiem kaut ko mainīt. Un Igaunijas valsts ir izveidojusi tādu finanšu fondu, mēs to saucam Credex, 15 gadus atpakaļ tas tika izveidots, un tam ir divi uzdevumi – konsultēt īpašniekus un arī izsniegt naudu renovācijas darbiem. Maksimālā summa, ko var saņemt renovācijas darbiem, atjaunošanas darbiem, ir apmēram 35% no to izmaksām. Vai 15-20% atkarībā no situācijas. Otrs jautājums.
kas mūs interesē, ir mūsu nelaimes gadījumu statistika. Mans kolēģis no Tehniskās universitātes, mēs esam kopā skatījušies uz negadījumu datiem 50 gadu laikā, un mēs atklājām, ka ir šajā laikā 27 negadījumi, nopietni negadījumi, kuros ir nogalināti 10, gājuši bojā 10 cilvēki. Un tikai daži secinājumi. Nav jau brīnums, ka visproblemātiskās stādijas ir būvniecības procesa laikā, kad būvnieki pieļauj kļūdas, un dažreiz šīs kļūdas ir ar fatālu raksturu, ar letālu iznākumu. Nopietnākie negadījumi parasti notiek vai nu būvniecības procesa laikā, vai tulīt pēc šī procesa beigšanās, kad ēka tiek jau eksploatēta. Tā tas ir Igaunijā. Un šeit varbūt šis slaids parāda, kāda bija situācija pirms nekustāmā īpašuma krīzes. Nekustāmā īpašuma krīze bija ļoti nopietna, un toreiz cilvēki uzskatīja, ka var darīt ar savu īpašumu pilnīgi visu, kas viņiem ienāk prātā, un valstī ar to nav nekādas daļas. Un tad inspektori arī, diemžēl, bija tādi inspektori, ka arī tā domāja. Ēku kontrole un celtniecības kontrole Igaunijā. Man ir ierobežots laiks, tāpēc es uzsvēršu tikai galvenos aspektus. Kad mēs izveidojam jauno būvniecības kodeksu pirms 7 gadiem, un mēs pētījām dažādu citu valstu praksi, tad galvenais Igaunijai raksturīgais aspekts bija tas, ka ēku kontrole ir īpašnieku un celtniecības uzņēmuma uzdevums. Protams, arī pašvaldībām un valstī būtu jāuzrauga būvniecība, taču būvu uzņēmumi, arhitekti un īpašnieki, viņiem būtu jāpiemēro pašiem sava kvalitātes kontroles sistēma, viņiem ir jāpiesaista inspektori, tātad kvalificēti speciālisti, kur viens inspektors strādātu uzņēmuma uzdevumā un otrs īpašnieku uzdevumā. Un šiem kontrolieriem jābūt neatkarīgiem, un viņiem ir arī vairāk pilnvaru un vairāk tiesību, tātad vairāk uzdevumu. Un tas, ka ir pieņemt šie standarti, ir arī atspoguļojies praksē. Pēc nelaimes gadījuma parlaments tūlīt piekrita uzlabot situāciju. Un tika veikta ekspertīze, ko veica neatkarīgs eksperts attiecībā uz būvkonstrukcijām. Viena no ēkām jau bija lietošanas gatavībā, un arī tika pieprasīta neatkarīga ekspertīze, un visas ekspertīzes izmaksas sēdza uzņēmums, kas veica būvniecību vai īpašnieks. Es arī detalizēti nevaru runāt par mūsu principiem. Taču, kad mēs izveidojām Igaunijas būvniecības kodeksu, mums nācās ieviest tādus vienkāršošanas pasākumus. Un bija ļoti svarīgi vienkāršot, un mēs mācījāmies no vides likumdošanas. Tāds kā labāko pieejamo tehnoloģiju vai tehniku princips vai citi principi ļoti labi darbojas arī būvniecībā.
kādi ir mūsu mērķi. Pirmais, tas ir svarīgākais, nodrošināt pieejamu, energoefektīvu un labas kvalitātes mājokļu pieejamību Igaunijas tautai. Ka mums ir stratēģija, kas paredz efektīvu būvniecību, un Igaunija šeit iegūda lielu enerģiju, lai būtu Eiropas priekšgalā. Ir svarīgi, ka, piemēram, uz 2021. gadu visām ēkām ir jāatbilst konkrētām prasībām. Otrkārt, mums ir jāsadarbojas ar universitātēm. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Piemēram, manā iestādē. Mums arī ir finansējums, lai mēs varētu veikt ekspertīzes, un mēs parasti izvēlamies universitātes. Otrkārt, ir ļoti svarīgi izmantot jaunās tehnoloģijas, tādas kā BIM un citas digitālās tehnoloģijas 3D drukāšanu. Tas ir svarīgi arī, lai valsts radītu labu piemēru. Igaunijas valsts ir lielākais būvattīstītājs, vai būvuzņēmējs, un visas valsts ēkas, kas ir uzbūvētas, praktiski izmanto BIM sistēmas, un pēdējā ēka, jaunākā ēka, kas ir būvēta ar Igaunijas Nacionālais muzejs, un viņiem izdevās ietaupīt 20% no izmaksām, un vēl jau vairāk. No būvniecības politikas mēs sagaidām pievienoto vērtību, ne tikai ēkas. Tas nozīmē arī to, ka mēs radām jaunu vidi. Tas ir svarīgi mūsu cilvēku labklājībai, tas ietekmē mūsu veselību, ekonomisko izaugsmi. Un mums ir nepieciešams domāt par izaugsmi dažādos aspektos. Noslēgumā. Kas ir svarīgi? Es runāju par ēku novecošanu, par sodiem, par atbildības jomām. Un, manuprāt, svarīgi ir veidot tādu taisnīgu būvniecības kultūru. Proti, būvuzņēmumi maksā nodokļus valstī. Un pirms pāris gadiem Igaunijā tika reformēta likumdošana nodokļu jomā, un nodokļi palielinājās par 42%. Otrkārt, mēs sagaidām, ka galvenais uzņēmējs maksās apakšuzņēmējiem, un apakšuzņēmēji arī ietilps galvenā uzņēmēja kvalitātes kontrolas sistēmā. Un taisnīga būvkultūra nozīmē to, ka to piemēros arī valsts institūcijas, ka tiks nodrošināta laba administrācija ar nulles līmeņa korupciju un birokrātiju. Otrkārt, viedā klienta jēdziens. Arī Latvijā, tāpat kā Igaunijā, ir ļoti labi būvinženieri un būvinženierijas risinājumi, bet ne ļoti, ne pārāk gudri klienti, jeb īpašnieki, ja drīkst tā izteikties. Viņi dodas uz pārtikas veikalu, iegādājas mienu, tāpat viņi pasūta projektu, un tad, kad sākas celtniecības process, un viņi saka, tā ir mana māja, man te ir daudz ideju, ir jāmaina projekts, jāmaina konstrukcijas, un tādējādi dažkārt nav iespējams uzbūvēt kvalitatīvu ēku. Ir ļoti svarīgi izglītot arī klientus.
jo klienti pieņem svarīgāko finansiālo lēmumu viņa dzīvē varbūt, un ir svarīgi to izanalizēt. Un valstī ir jārāda pozitīvs piemērs. Jā, Igaunijas valsts ir lielākais attīstītājs Igaunijā. Ir svarīgi arī būt inovatīviem Igaunijā, kāds valsts uzņēmums veica valsts iepirkumu un arī ir bijusi tiesvedība šajā sakarā, ja tiek būvēta skola vai citas valstī piedarošas sēkas. Ir svarīgi arī pievienot vērtību. Ir svarīgi būt elastīgam, sadarboties, arī turēt solījumus un veidot uzticības pilnas attiecības. Paldies! Es atvainojos par slikto angļu valodu un paldies jums! Paldies! Liels paldies jums!